Lepni lūdzam, NGT kausa pirmais posms. Droši viņu pietur, jo viņi no tā dūriena bišķi var sarauties. Un tad, nu tā lai. Lai es varu dabūt tajā. Viss kārtībā. Lai es dzīvē. Tā, tu vietās paņemsim to numuriņu. Gaismi it kā ir. Gaismi ir pilnīgi. Re, nu, kam ir, a, ir? Rekord paņems no numuriņu nobildē. Aha. Zinās, ka šitā ir 664 tava zivtuma.